Ir 2021. gada nogale. Bez skaļiem paziņojumiem ir pagājusi gandrīz puse no sezonas, kuru izlaiž viena no Latvijas basketbola valstsvienības līderēm – Kate Krēsliņa. Viņas lēmums paver priekšskaru uz profesionālā sporta otru – neredzamo pusi. Katrs sportists nonāk kaut kādā dzīves posmā savā sporta dzīvē, ka viņš vai viņa sāk domāt, kur es esmu, kāpēc es esmu šeit, ko es darīšu pēc sporta. Sportistam ir tik daudz domas un tāds mentāls nogurums, kad nu, tie tuvinieki tev nespēja palīdzēt, vai arī tās citas spēlētājas, tu vari iet runāties ar viņām, bet viņas arī nu, it kā ir tās pašas problēmas, bet vēl ir citas problēmas, un tad tu īsti kāpēc tev ar savām tām grūtībām ir jāiet vēl citam sportistam virsū, jo jūs jau it kā spēlēt vienā komandā, katram tā kā jābūt savā tajā garīgajā mierā. Profesionālie sportisti ir kā gladiatori, kuriem netīk runāt par savu mentālo veselību, kur nu vēl meklēt palīdzību, lai sakārtotu savu iekšējo pasauli. Tāds sporta psihologs būtu nepieciešams jebkurai spēlētājai. Nu, tas nenāktu par sliktu, vienkārši parunāties, izrunāties. Tie ir kaut kādi, no, nezinu, es teiktu, višķiņi atpakaļ laiki, kad cilvēkiem par to bija grūti runāt. Un aptuveni, tu esi slims, ja tev jāiet pie psihologa. Vai arī vājuma pazīme. Jā, vai tu esi vāš, un kur, nu, piemēram, vēl vīrietis, ja esi vīrietim emocijas, taču tur ir savas emocijas neraudi un apslēp viņas, bet... Manuprāt, tas viss ir tik dabīgi un tas ir tā jālaiž uz āru un nevajag par to kautrēties. Un es tāpēc esmu ļoti priecīga, ka tagad arvien vairāk sportisti sāk runāt, it sevišķi no Amerikas Savienotajām valstīm, kas spēlē, nu tik cik es basketbolā skatos, kas spēlē Eiropā, stāsta par to, cik tas ir grūti un tā brīvi posto sociālos tīklos visādus rakstus par to un saka, ka... Un tas nav tik viegli, kā izskatās. Nu, tas ir biznes, bet cik tad tālu mēs iesam ar biznesu, ir jau arī kaut kāds cilvēciskās robežas tajā visā. Tāpēc es vienkārši tā kā arī pateicu, ka es gribu mentāli attiet un fiziski. Jo man liekas, ka mūsu ķermenis sievietes ir tik fiziski nu, tajā visā iekšā un tāds saspringums. Es vienmēr jūtu sevi, kad ir jāatslābi un jāatbrīvo bišķiņ, jāsaprot. Tagad ir pauze, tā kā ķermeni saprotu, ka tagad nebūs dragāšana nu, tāda. Jo vai tas ir arī veselīgi ilgtermiņā sportistai, nu tā būtu vienkārši katru dienu rukāt un tāda dzīve nebeidzas ar basketbolu un jau priekšā citi plāni. Un... Tomēr kā pauž Kate, tad viņai patīk visu plānot un ar lēmumu paņemt atelpu no basketbola ir trāpīts divos mērķos ar vienu šāvienu. Iegūts iekšējais miers un kopā ar savu vīru Svenu sagaida patīkamu notikumu – ģimenes pieaugumu. Tās ir vispār kosmiskas sajūtas novēlu gadrai sievietei un arī nu, sportistei. To apdomāt, ja ir tāds aicinājums, protams, dzīvē. Tagad jau es varu dalīties to 18 gados sēdēju vidusskolas solās, domāju, 25 gados vajadzētu pirmo bērniņu. Un pēc 7 gadiem šeit mēs esam, jā. Pavasars, pavasarī tas... Pavasarī notik šis ceļojums. Jā, ja jau tas ir tāds ceļojums sievietēji, tāds citā plaknē. Runājot par ģimenes faktoru, augsta līmeņa sportistēm nākas saskarties ar izvēlēm, kuras vairumā gadījumu nav jāpieņem vīriešu atlētiem. Jo tu vēlies atgriezties tajā sportā un kā tas viss notiks un vai es varēšu atgriezties, bet nu, te atkal jāmācās ir tik ļoti. Ir jādomā, bet... Nav jādomā, kamēr tas varbūt nav, tā situācija nav jau nonākusi. Tu vari gatavoties tajā situācijā, bet tev kaut kā ir nu, jāļaujas. Un es to arī nu, mācos. Un, tāpēc jau attiecības veido divi cilvēki un viens otru. Nu, viens otram palīdz un veido to ģimeni. Nav atkarīgs vispār no sievietes. Nu, tādā sievietē visu laiku ir jāsmēd, jāplaukst un... Jādara tās lietas, ko viņa grib darīt, nu, tā dzīvē, manuprāt. Un, jā, protams, sava tā stabilitāte arī sievietē ir vajadzīga, bet
katram savs uzdevums no tā dzīvē šeit ir. Ko tu novēlēt Ziemassvētkos? Atrast laiku sev. Un tas tiešām mūsdienās ir svarīgi, par ko mēs aizmirstam cilvēki. Nu, mēs esam tajā darba ritenī iekšā un vispār neveltam laiku sev, lai tas būtu sporta zāle, vai tas būtu kaut kas relaksējošs vai grāmatas, tas ir tāds laiks sev. Un tu jau tāpat dienas beigās dzīvo pats savu, nu, tā kā savu dzīvi. Tu vari būt ar jebkuru cilvēku kopā, bet tu īstenībā esi viens sev un tu dzīvo pats sev. Un tu nevar viens otram uzspiest darīt kaut ko, vai kļūst šitāds vai tāds, lūdzu mainies, bet tu vienkārši dzīvo sev un ja tu jūties labi tur, kur tu esi, tad turpini dzīvot, bet galvenais neaizmirst par sevi pašu.